Barojam skolēnu. Skolēna sapnis ir skolēna apziņas, nekontrolēts redzes, retāk dzirdes tēls. Ar jums kopā ir Edgars, un šodien mēs taisīsim nelielu McDonald's unboxingu. Tad mēģināsim salīdzināt, kas būs dubultais cheeseburgers. Pret... Nē, tas ir chickenburgers, vai cheeseburgers. Saka divas gabalas, lai salīdzinātu normāli. Tad vēl ir cheeseburgers, un viņi visu laiku tikai piedāvā kaut ko. Un tad vēl vajag padzerties kaut ko. O, ledus tā. Viss ir, okei. Okay. Aiziet. Tas ir fucking karalvē! Kūš! Paldies, jā. Un šoreiz es mēģināju tā kā... Man jāatpazīt. Un tātad... Nu parādi viņus, lai viņus redz, jā. Es būtiski nezinu, stundu, divas esmu Rīgā, man jau atpazinu, wow. Jā, beigsim nodarboties ar blakus lietām. A, vispār var kaut ko redzēt? Vai jā, man protams. Mani var redzēt? Jā, okay. Mierīgi. Tā tas ir GoPro, te var visu redzēt. A, nu jā. Te pat kaimiņus redz. Okei, okay. Tātad mums šeit ir nopirkti divi cheeseburgeri un viens tā kā dubultais cheeseburgers. Dubultā cheeseburgera cena mums ir 2,55. Varbūt pakaļ paplātēs ir. Nekā. Higiena. Nu, to jau pēc mums tīrīs ne jau tagad. Te ir salvetītes, var jau tās salvetītes izmantot. O, paklāsim salvetītes, ja kaut kāds šmucis. Zini, ka tu vari privātumu tiesības tā pārkāpt. Tātad, no sākuma nomērīsim, cik tā visu iepakojumu. Varbūt negrib attaisīt, vaļā? Nē, no sākuma vajag visu iepakojumu saprast. O. Cik tātad cheeseburgerīts ar 5 cm un dubultais mums augstumā ir 5 ar... Nē, es jau kaut kā baigi. Nē, 4 un 5 cm, jā. Un diametrā ir 10 cm un šis mazākais... Tieši tā, bija tāda lieta. Tu jau gan jau redzēji to video ar sauso ledu, jā? Jā. Ok. Tas bija labs video, jā. Mēģināsim tā kā atvērt, paskatīties, kas tad te notiek. Tā. Šis ir dubultais mums ir, jā? Jā, nē. Tas ir dubultais. Nē, šis... A, kurš tad ir dubultais? Tu tātaisīsim vaļā un pārbūdīsim. A, jūs te jau reāli nevar redzēt atšķirību. Bulciņa praktiski tāda pati izskatās. Tu vienkārši papildus kotletīti un par to... Eiro 40 vēl papildus jāmaksā. Jau, bet reāli te nav atšķirības. Jau, bet ir tā, kā tu stāstīji. Ej, mēs viņus šitās muki saliekam kopā. Jā, vienkārši saliec to pašu. Es drīz paturēšu to. Jā. Uh, kā tikko novibrēji. Es netīšam, kam man aizķēr. Ej, nu. Tu redzi kaut kādu atšķirību? Ir atšķirības tāp šitiem. Nē! Jā. Kā? Lai... Kurš ir pareizais? Jā. Un kurš ir jā. Dubultais? Šis ir dubultais. Šis, jā? Jā, tas ir dubultais. Nē, šī vai es tikko uztaisīju. Šis ir dubultais. Tas tu redzēt, tev atskatīt, vajadzētu būt kaut kam pa video. Kaut kam pa video vajadzētu būt. Tev nav nāze sagriezt pa gaboņiem, lai eksperti nogaršo un salīdzināju. Tu liet eksperti garšos. Degustu. Sups no manī. Super. Tas tās tavu viedokli par to, kas tagad notiek. Tagad notiek brīnumi. Tiešām brīnumi. Te var jau ne. Ziemassvētku brīnumi. Okei, pārgriezīsim. Pīpa mētras. Cerams, ka galdu nesabojāšu. A, kurš bija kurš? Šitas bija... Šitas bija tur, tas bija divi gaļā. Okei, tagad kāds apsēš. Cits tur vienam acis ciet ar roku. Un tu dot nogaršot. Kāds viņš ir jubilārs, viņam ir jāsēž. O, tu esi jubilārs? Cik te palika? Jā, man palika 12 gadi. Daudz laimes. Apsveicu. Prieku laimi... Es tev arī paspēdīšu šo. Prieku laimi, veselību un pats galvenais kartupeļus un pašu to labāk. Jā, paldies. Tad, okei. Prakči. Labi. Maša pats ar roku, baigi liels viņš. Nu, kurš tas ir? Tas ir garšīgs. Viņš atšķirās no... Tas ir salikts no diviem vai... Salikts no diviem. Kā tu to saprati? Dažs, ka tu esi jūti, ka tur ir vairāk gaļas. Jā. Nu, labi, tad pamēģināsim otru. A, var vai pēc tam apēst? Okei, tagad lai viņš pagaršo otru un pasaka, vai viņi atšķirās vispār. Jā. Var ņemt nostrokas. Ņem otru. Tā kur otrais.
Man dzīvo to pašu un paprasti vēl izcīnās. Atšķiršiem vairākiem ir kečupam. Viņam arī vairāk ir guķiši. Viņa kāds burger eksperts, nu? Arī just. Ir atšķirība. Ir atšķirība, bet guķiši arī tikai vienā vietā. Jā. A šeit nemaz nav? Tagad nākamā. Jā, ir arī gurķis. Cits sēžas, otrs aizies viņam acis. Okay. Un tu vienkārši iedod ar aizvērtām acīm viņam divus, lai viņš uzmina, kurš ir kurš. Es atcerēšos, kurā rokā tu iedod. A, nu pagad, bet tad šito dos. Jā, dā, ir tad šito. Jā, ēd. Barojam skolēnu. Skolēnu sapnis? Jā. Īstākais skolēnu sapnis. Nu, tas bija dubultais vai sataisītais no dubultām? Kā tev liekas? Tas bija garš. Tikko abonējies kanālu. O, manu kanālu. Jau tas nepareizais kanāls. Tas tu arī var, bet skolēnu sapni jau arī vajag abonēt. Jā. Man tas šī kas tās, tā jau abonēs. O, super. Nu, uzlabēs mani. Man ir 124 abonēt. Labs, paga. Nu, viss ir atkarības kāds kontents tev tavā kanālā. Jā, nelamājies. Kāds saturs tavā kanālā ir? O, gaming. Apaga, viņš tā arī netika. Viņš jau pārējā. A, nu labi. Un tagad kas šis sāc ir, jā? Tas ir rodiņš kašīgais. Jā? Nu, viņš laikam ir otrs kašīgais. Jau, bet zinu, man liekas... Uzminēju. Pirmais tāds, ka šodien uzminēju burgu. O, jau, tas tā ir? O, jā. Jā, ir īstais, jā. Pirmais tāds, ka šodien uzminēju. Labi, var ņemt otru, jā. Barojam skolē. Nu, vai šis ir kāds? Tā, kur tu no viņiem pirmo ēdi? Kā tev liekas, kuru tu ēdi pirmo? Šis ir sataisīts no diviem, un šis ir... Pirmo. Jā. Kā viņš to uzminēja? Jā. Veiksme. Viņi tiešām atšķinās kaut kā? Pasaka savu viedokli. Kādā veidā viņš uzminēja? Viņš visu var izdarīt. Jā. Es esmu ekspršens. Brīnam bands. Pēc tu domā, ka viņš uzmanēja? Tas, ka viņš būs labākais klasē. Es esmu ekspertsens. Ekspertsens, jā? Jā. Tu māki tā kā arī... noteikti nākotni. Man nav nejausmas, ka viņš uzmanēja. Man, es gribas, es arī gribu paeksperimentēt, kas pafilmē. Jā, okei. Okay. Es teicu, man acis. Okei, okay. Labi. Man rokās lūdzu iedot. Labi, davai. Nebarosim tev, ja tā. Labi. Domāju, ka viņš nemaz trīs dienas rokas. No. Nu, kurš tas ir? Dubultais vai uztaisītais dubultais? Nu, tagad visi izšķamdīs, tā jau būs skaidrs. Tas ir sieram vēl. Jau, man liekas, tu tikko pusi izmeti par rīt. Tas ir sieram veldītais burgers. Jā, tas ir dubultais. Tie ir arī, varbūt. Bet tagad, es nezinu. Es jau nezinu. Dod otro. Nu, labi, ņem otro. Nu. Normāls, jā, garšīgs. Šis ir salikties, vai arī dubultais, nezinu. Nu. Tagad tu taču neko nesapratīsi. Nu kādēļ, ne? Šis ir sataisīties, šis ir dubultais. Pareizi. Jā. Nu un kā viņi reāli atšķirās kaut kā? Acis nosvīd. Ko tie viņš darīja? Sorry. Ko viņš darīja? Viņam mikli pirksti. Ā, nu tas normāli. Okay, jā, un Kristian, tu negribi parādīt viņiem savu rīku, ko tētis taviem? Tev ir vēl salvetes. Ā, jā, bet vajag ar... Tētis salvetes. Ar redzu, jau parādi viņiem. O kā? Rādi? Tētis iemācījās. Skolēna sapnītas būs, jā. Tētis bija iemācījās šajā tam triku. Mēs nofilmēsim video un es varu... Kādēj mani? Iet jau. Jau, bet tā tu varēji trāpīt viņiem, ja nebūtu par šito tā. Un šādi mēs pamazām pie štukas abonentiem tiksim. O, ir. Es pie tiem. Un vajag arī šito obligāti. Dargie draugi, obligāti jāspiež uz šo. Un uz 3 stundām jaunu video esmu ielicis. Kā tas var būt? Es ieliku. Ā, okei, labi. Parādi savu kanālu, kas tev ir. Jo man jau nav žēl reklamēt kanālu, jo viņš ir kaut kāds interesants, bet ja tur vienkārši kaut kādi brīnumi ir. Neons LV. Tā, Neons LV. Brīnumi par Minecraftu. Es Minecraftu pirms 6 gadiem spēlēju, tagad neesmu spēlējis. Tas ir ko visi darīt. Tur ir Minecraftus, reklamēt kanālus. Tais dažādi streamus un sanam džās dažādi. Okei. Okay. Un pastāsti, kāpēc tieši būtu jāreklamē tavs kanāls? Ar ko viņš atšķirās no citiem līdzīgiem? Skevi. Jā. Okay. YouTube nozīmē tavs, tāpēc tu dari, ko tu tur gribi. Jā. Un ja cilvēkiem patīk tava ideja, tad vajadzēja paskatīties. Okei. Okay. Abonēt. O, tad abonējiet, jā. Jā.
Būs tad reklāmiņa. Negrib. Es uznos, kas tas esmu. Tā, nu ko lai saka, pamazām jau esmu savu... Tā arī pats neesmu pamēģinājis. Esmu izbarojis jau. Kas tur notiek? Ko tur dar? Selfi? Piesi paši Instagramā. O. Kā tev sauc Instagramā? Fon Gopijs, man liekas. Jā, šādos apstākļos diezgan grūti filmēt, bet neko... Jā. Tātad salīdzināsim. Šeit ir salikt no diviem. Tātad reāli ir izdevīgāk nekā pirkt dubulto cheeseburgeru par 2,55. Labāk ņemt divus pa eiro 10 un sanāks. Būs jums laime. Un tagad pamēģināsim dubulto. Nu, tie ir normāls. Tie ir garšīgs. Jūs editējat savus idejas? Protams. Ko lūdzu? Jūs editējat savus idejas? Tā kā man vēl dzīvē. Protams. A, Joritam, jā. Tu arī skaties viņu kanālu, jā? Jā, man vēl patīk. Man vismīļākie video tam tas ir. Tu meklēji viņa to YouTube podziņu? Viņš jau ir atrasts. Bet tu nemeklēji? Nemēģināji meklēt? Es nemēģināju, jo... Man nebija laika. Es meklēju, bet man neizdevās. Tā parsta video filmēšana pārvērt tas par mītabu. Un tagad pamēģināsim no diviem uztaisīto burgeri. Vai viņš ar kaut ko atšķirsies? Nu, ko lai saka, šis burgers īsti neatšķirās no tā dubultā. Varbūt kāds vēlas šo ten? O, super. Kādas vēl YouTuberus skatāties? Vēlas skatās Funkfest TV. Es skatos. Dažreiz pašu tavs video. Mhm. Nu, reti Funkfest TV. Tavs video. Joretam. Dažs video mēs esam arī tavs. Kanāls atliks ir. Redzēju, kur tu, nu, Photoshopoji. Photoshopu divs. Evelīna Pākeru. Es pēdējos divs mēnešus skatos tikai mācību grāmatās. Es novēlu visiem klātesošiem cīčiem mācīties tik stiektu, lai līdz 11. klasē vienkārši netiek. 11. klasē ir sūdzi. Lai jums šeit dabūt zelta tur play button. O, jā. Līdz zelta batonam man ir pāris subscriberi palikuši. Nē, es sapņo tici un tu vari būs. Trīs. Bet tie katrs cilvēks Latvijā tevi abonēs, tev šis tad būs vienmēr katrs cilvēks Latvijā abonē. Un tad būs pirmo Latvijā zelta batona. Jā. Latvijā nevienam, man liekas, nav pa cilvēru. Jā, pa cilvēru, nu, te jau zelta. Jā. Diamond batona uzreiz miers un... Jā, jā, kādīt. Pārstaisīt, uztaisīt. Tā kā Jorits, jā. Es cilvēks, kuru Valmierā atpazīst, tikai tā, ka es Valmierā sastrādāju visādas smuķības. Man atpazīst kā idiota, kas izdarīja to un to. A te man neatpazina kā cilvēki, kas filmē video. Tu saproti, cik tas ir vienkārši krūti. Paga, jā, paspiež rokas. Paldies, kungi, ka piedalījāties. Tad veiksmi, laimi, veselību. Un... Lai tev veicu sieri. Jā. Paldies. Ak, labi. Tā nepaspied. Tā, kam vēl es neesmu paspiedis rociņu? Jā. Jā, labi. Labi, kungi, laimīgi. Uzrējušās. Pīs. Pīs. Tas ir reāli krūti, īstenībā. Mēs savāksim armiju, skolēnu armiju un viss būs labi.